Visiem besījās tas apakalips drēvis un ne tikai man. Reku rinčs un kas tur runies, viss izrakojās to, lai radio netrauktu. Autolīt viens mirs. Apakaļ prom. Kāpēc pie zilā nometā? Nedrīkst. Saukojam. Pa divi vismaz jāsauk, vai pa trīs. Zilās markas lūdzu un neviens neliek. Pilnībā neviens. Jā, tieši tā vai nu uz aizmuguru vai uz labo sāniem. Prom no tiem. Pāri var spriezt, saukot. Atkal zilo marku, nu. Kāds nav šitajā te, varbūt es kādā? Kāds nejāšķiet krāsas. Anihilātori. Kur pirmos ir? Anihilātori, kreisajā pusē. Tad, kad nosit uzreiz, skrien atpakaļ. Nezinu, viens tanks būs atpakaļ jāatskrien. Ātri. Uz aizmuguru skrienam. Nu, lai neskrietu. Lai, lai. Un tad stakojamies uz oranžā, uz oranžā, uz oranžā, viss stakojās. Tad, kad uzmetīsies sūds, un viņš noliks pļakas, tikai tad, kad noliks pļakas. Uz pļakas, kad noliek, tad skrien uz pļakas. Stakojamies visu uz oranžu. Tad, kad noliek pļakas, tad visi iet uz purple. Tad, kad noliek pļakas, tad atkal skrien. Noliek pļakas uz purple skrien. Stāv uz purple. Tad, kad noliek pļakas, skrien atpakaļ uz... Paceļ Batsvilu. Neskrien nekur. Stāv vienkārši uz vietas. Kāds no Melijas sitienu nomina? Ja nav tanka tūmā bosam, tad sit visus, kas ir tuvākie. Mm-hmm. Stāv uz oranžu, kamēr nomet. Skrien atkal. Skrien uz purku. Vai tiešām tik sarežģīti tas ir? Es neskrotu. Ļoti sarežģīti. Aizskatās. Tagad jau atkal? Stāv nekur neskrien. Uz tajā uz oranžo. Toni visu laiku var uz oranžā stāvēt, tev tur nav jās. Vai tu stankiem nemet? Nē. Stāv, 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 stāv. Tagad uz purple. Sit nost otru, šito te decimātu. Stāv jau tā. Šitam vajadzēs paliek, vajadzēs kustēties kopā arī. Tāpēc uz aizmugu maksimāli tālu zemi. Atkar skrienam, stakojamies. Stakojamies uz vizē, tādi putlasti. Stakojamies uz purple. Purple.
pakojamies. Ah, un nestāvat šeit priekšā bossam, jo viņš tur kolonis ir diezgan sāpīgi. Pieci mili! Rasts jau atrāva. Stakojās to te kopā. Ja tālāk stāvies, jau sūdīgāk būs. Tā izmērtojās, līdz būs šitas tētas tur mēslas, tā orbs. A, un šito te arī iznes prom, un orbs arī jau te. Nevajag 8 jārdu no cilvēkiem būt. Nestā orbā, kas tur. Sastakojās centrā. Mīlī arī centrā? Nē, Milija pie Shadow Boss stāv plus mīnus vienā trupā. Izratojas šito te. Ne, tikai nenoklipo kaut kādu. Tanku piemēram. Stakojās. Izvietojās, tu būs sfēra. Ek sfēra aiziet uzmanās. Nalīkā parasti pie šādā. Izvietojas šito te. Kasteriem tie bossi nav bišķi pat tālu? Nē, ir vēl es īsti vienu vienalga. Šādā. Cik šādā mēs? Jā, bet daudz divreiz vairāk targetiem uzlikt ir patīkamāk. Nu jā, nu tad bišķiņ tuvāk to. Uz zilā es tā varu daudz darbu. Vienkārši 40 jārdi, man liekas, bija jābūt, ne? Jā, 40 jārdi, jā. Kāpēc, man liekas, varēs kāster tur dotot un būs ātrāk lielās demi. Sastakojās pēc šitā uzvēt. Sastakojās kopā. Hīlošana te nekāda vispār nav. Jā, es arī pat tā skatos, ka te ir tā. Mēs pārāk daudz laikam hīloju, bet nu labi. Vispār izvietojās tālāk, krumnāk. Spēkā varēs ir hīlot melda muti. Tas gan, jā. Tāpēc debuffi šitie te fire tā kā jāizgatavās. Nestāv tenī tur un nestāv mīnās nekā. Labāk uz trīs tā un to sāpdies.
Augšā minējām. Jaunādi. Tā nevar saprast, ka nav vienārā vai kā? Tu jālien ārā, tā ka mēs mainam podus. Parasti es divreiz mainās. Tas boja kopja. Četri, tas ir. Es jārāv arī vienā. Pieci, bet vēl pieci. Es jau esmu paņēmis, tu ej nost. Priekšā nestāv vienkārši. Tu esi atmēl nav dēļi. Jāmainās uz... Jā, tu nāk uz kodu. Ko jau tu ej? Tā tikai caur mīnām nevajag skrīt. Jā, caur mīnām jā. Pāda šils, ne? Aiz šildu vienu. Taudam šildu. Citādi. Šildu. 3, 2, 1. Adi. 4, 3, 2, 1. Vladlas, nevajag? Es varu šeit šāpulīt. 3, 2, 1. Viss tev nav jēgas tagad. Mirmi nevajag pacelt, vai jūs vēl? Vajag vien. To felšildu var izvēlēties? Likt? Paņem. Nē, viņš apkārt stabam ir, tā kā jāpieskrien klāt. Tankiem ir tas felšilds jāņem, vai ne? Jā, nu vēlams. Off-tankam tikai, nu tam, kas nekatanko. Jo, ja tu bossu iegriezīsi iekšā, tad viss apstīs. Nu, ēdam mūs kā hīlā. Es atklāju, ka te nevar nomirt, ja nenovaipo reidu. Beraži. Nākošais pats. Adi. Uzvienās no mīnām. Paņem bosu. Uzvanās no mīnā. Vau, mīns baigi. Bišķi pavēlt posts tuvāk siem. Pīlīt.
Es paņēmu. Es apstājos un... Paņem vos. Ā, nevar 8 sekundes. Labi, 4. Bļēns, man arī izmet. Kāds ielien iekšā portālā, ka ne tur, jo es nevaru ielīst. Arā. Mēs visi izdarījām nepareizi, kaut kāds ačīvs izlikt.